Paldies par pieteikumu. Jā, es vienmēr par darīšanu. Tā kā visu izmēģināt, un tad tu vari spriest, vai tas ir kaut vai tev der vai neder. Un kaut kādā brīdī tieši šī iemesla dēļ, tā kā es te nonācu produktu, es lietoju un zināju jau sen 5 gadus mūsu ģimenē. Tas nu, bija neatņemama ikdienas sastāvdaļa, ļoti svarīgs. Bet jā, pa to biznesu man līdzīgi kā iepriekšējām runātājām sākumā arī nelikās aktuāli, jo es esmu mazais uzņēmējs, man jau ir sava sirds lieta, par kuru es degu, kur jā, es ieguldos, kur arī es palīdzu cilvēkiem, kas ir šī vīzija, un tā ir arī veselīgas pārtikas ražota, līdz ar to jā, šīs te vērtības veselība un veselīgas dzīvesveids man arī ir ļoti svarīgs, bet kaut kādā brīdī, nu, tajā Covid brīdī, sagrozījās un nu, man varbūt vai kaut kādā ziņā atvēra acis, cik, ja tu esi šajā te vienā lietā, pat ja tas ir tavs uzņēmums, nu, tu esi atkarīgs un tad tieši tā es pa lielu sev tādu pārsteigumu ieraudzīju, ka vienā dienā var mainīties situācija absolūti, var mainīties noteikumi un es sajūtos ļoti ievainojama. Un jā, bet tieši tā, nu, ko tad darīt, lai tu nebūtu ievainojams? Un sapratu, ka, nu, ir jāsadala kaut kā šie te savi riski, nu, kad jā, lai ienākumi nenāk no viena avota. Un tad tieši tā patās, kā, nu, visas lietas notiekās, tieši tajā brīdī atnāk kāda informācija, un tas bija līdzīgs pasākums online, kā ir šodien, jā, par uzzināt, nu, kā tad tas, kā ir iespējams veidot papildus ienākumu, un tā kā produktu es zināju, viņš atbilda manām vērtībām, es biju pati pārliecinājusies par to, nu, cik viņš fantastiski strādājas, viņam ticēju, jā, es nācu paklausīties par šo te biznesu, un tad, jā, noklausījos un sapratu, ka tieši tā par to darīšanu, ka vienīgais, kā es varu saprast, vai tas man der, vai tas man neder, ir pamēģināt, un es sāku tajā darboties, un ļoti ātri, kādos 2-3 mēnešos, es sapratu, ka tas ir mans aicinājums, kad es gribu tur būt, kad es jūtos, nu jā, šīs te vienādās vērtības, vienādais skatījums, un tad man atnāca tāds nākamais din par to, kad es ieraudzīju tās iespējas šajā kompanijā, un ja es kā mazais uzņēmējs Siguldā darbojos, un jā, mēs ražojam pārtiku un piegādājam sadarbības partneriem, veikaliem, un es zinu, jā, cik tas no manis prasa, un teiksim tāds, jā, starptautisks bizness, lai es to uzbūvētu, kā, nu, tas bez, nu, nezinu, kādām investīcijām, manā gadījumā es to saredzu kā neiespējumu, un šeit tad es sapratu, kad es varu darboties kā uzņēmējs, tiešām pati jau veidot stratēģijas, plānus, ko es gribu dot, kā es to redzu, bet manš ir tāda baigā aizmugura un viss tas, nu tā bāze ir iedota, un tas bija tas mans otrs tā kā klikšķis, kad es sapratu un uzstādīju jau sev daudz augstākus mērķus, jo jā, es sapratu tiešām, ko šeit var sasniegt, kāds ir tas potenciāls, un 189 pasaules valstis ir liels potenciāls, un kā mazais uzņēmējs, tad es tiešām redzu šeit, nu, to atbalstu, un tagad tieši tā, kad arī, jā, šis te internacionālais starptautiskais bizness, kad tādā veidā arī šajā biznesā tie riski ir ļoti, ļoti sadalīti, un tu jau apzināti arī vari veidot, nu, jā, arī tieši korālu klabāt šo te savu stratēģiju, nu, lai tu neesi atkarīgs tikai no Latvijas, un te tas tiešām ir iespējams,
Jā, protams, ir jābūt, nu, jā, ko jau minēja Lāsma, kad ir jābūt šim te darbam, tas nav tā, ka, nu, gribu tagad starptautisku biznesu, bet ļoti liels darbs jau ir izdarīts. Mums tiešām ir tas pēdējais, kas tādā biznesā ir, nu, kā Evita rādīja slaidos šos te virzīšana, bet biznesā tas ir tāds saldais sēdiens, tas melnais darbs. Tas melnais darbs, viss jau ir izdarīts, jo tieši tā, nu, lai tur es vienus salātiņus savus palaistu, tirzniecībā tur apakšā ir cik mēnešu darbs, tad šeit tas melnais darbs ir izdarīts, un man tagad tiešām ļoti iedvesmu un ļoti patīk, ka es varu būt šeit arī kā uzņēmējs pati plānot savu laiku, savu stratēģiju, bet ar to patīkamo nodarboties nevis ar melno darbu neredzamo. Tas tā kā, jā, tas man baigi iedvesmo. Tā, tas būtu mans redzējums.